Re, viss ēters ir te! Bērni ir mūsu nākotne. Nu, tas ir neapstrīdams fakts. Un kļūstot par vecākiem, mēs cieši apņemamies darīt visu iespējamo, lai mūsu bērns izaugtu par harmonisku personību. Bet, lai tā notiktu, nepietiek tikai ar materiālo un fizioloģisko vajadzību apmierināšanu. Daudz lielāks pūls jāiegulda viņa prāta, sirds un jūtu attīstībā. Un viens no veidiem, kā to darīt, ir mūzika. Latvijas klasiskās mūzikas vide piedāvā dažādas koncertu programmas, kurās tev jau no pirmajiem dzīves gadiem bērniem tiek piedāvāta ļoti laba mūzika. Arī orķestris Rīga kopš 2010. Gada ar lielu aizrautību veido koncertus, kuros mūzika atspoguļo bērna apkārtējo pasauli. Es skatos, trīs klapītes tikai, tad trīs notes, jūs arī četras, jā, viens, divi, trīs, četras notes tikai jūs protat spēlēt, jā? Ja kādam varbūt no zālē kaut vai vienam, diviem mazajiem bērniem rodās, teiksim, aicinājums klau, iet mājās, pateikt, mamma, klau, man interesē arī spēlēt, teiksim, instrumentu kādu. Man šķiet, tas ir tāds, tā ir tā pievienotā vērtība, ko mēs ar šiem koncertiem arī darām. Ko tu šodien jaunu uzzināji? Es uzzināju, ka instrumenti var būt dažādi, jo instrumenti, un ja visi instrumenti būs vienādi, mūzika nekāda nemainīsies. Patika, lai visi mierīgi sēdēja. Man patika, lai visi neklieca. Jūs nešaubījāties par savu bērnu vecumu? Nē, mums šaubu nebija, jo viņiem jau ir apzinātākā vecumā, kad viņi jau... viņi atcerās un viņiem, teiksim, kāpēc mēs šādā vecumā jau iepazīstināt ar šādiem instrumentiem, šādu veidu mūziku. Okay. Arī Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs jau vairāk kā 10 gadus piedāvā koncertu ciklu bērniem, kurā līdzās instrumentiem un dirģentam uz skatuves darbojas Lelle Lenesons. Šobrīd top koncerts, kurā caur pasaku tēliem izskanēs Kārļa Marijas Vēbera mūzika. Tas ir tāds jauneklis, kurš līdzīgi kā zālē sēdošie jaunieši arī mēģina izzināt, kas notiek mūzikas pasaulē, kā viņu klausīties, kā viņu uztvert, ja, kādi ir tie brīnumi, kādi ir tie atklājumi. Un līdz ar to faktiski Lenesons ir šo te jauniešu vienaudzes draugs, cīņas, biedrs, nezinu, saucot, kā jūs gribat. Vienkārši bez viņa nevar. Mūsu tās radošās komandas uzdevums ir palīdzēt gados jaunajiem klausītājiem kaut kā lēnām pieradināt savu galvu, ausis, iztēli pie tā, kas ir simfoniskā mūzika. Un skaidrs, ka kā to visvieglāk izdarīt tajā vecumā ir iedodot visai koncertu programmai kaut kādu stāstu. Bet kāpēc mazs bērns būtu jāved uz klasiskās mūzikas koncertu? Vienkāršākais veids, kā mēs varam piedzīvot mūziku emocionāli, ir to klausoties un tieši dzīvā izpildījumā. Neviens koncerts, lai vislabākais ieraksts YouTube kanāls to nespēja atsvērt. Un mēs reizēm sabiedrībā nenovērtējam šīs iespējas, ko tas dod bērnu attīstībā un cik tas ļoti būs nozīmīgs gan attīstot bērnu radošumu, gan attīstot viņa spēju pielāgoties, gan spēju darboties atšķirīgi, veidot savu interpretāciju kaut kam. Un tas būs noderīgs nākotnē pilnīgi, jebkurā profesijā, lai ko bērns neizvēlēties. Bet pirms kopā ar bērnu doties uz koncertu, dar ieklausīties padomos, kas domāti vecākiem. Es varu pateikt, uz ko jāgatavojas. Jāpaņem līdzi ir mazas uzkodiņas. tas ir noteikti, un tas viņus tā kā piezemē, un viņi kādu laiku ir atkal koncentrēti, un viņiem ir tāda labsajūta. Ir jāvēro savus bērns un jālūkojās, kā vecāks tikai to var redzēt, vai bērns dzird vai nedzird, vai bērnam varbūt vajag kādu paskaidrojumu, vai bērnam vajag kādu vienkāršu pieskārienu kaut kādā brīdī. Viņam vajadzētu būt gataviem to, ka mūzika ir ļoti nopietna lieta, un mūzika ir jāklausās nopietni. Mūzikas laikā nedrīkst sarunāties. Ja? Mūzikas laikā ir jābūt ausīm spicām un ar maksimālu koncentrāciju. Ja? Vēlot gan bērniem, gan vecākiem piedzīvot mūzikas burvību, Eva Heinsberga, Andris Sarma, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.